jau tā kā bija taisīsies kā kārvietas, tāds tika vairāk tā māja, tas ir tā, vai ne, jo viņš jau tā māja pusi nopirka pusi, piebūvēja pats klāt. Bet par to kārvienu mums bija runa, ka es stāstīšu, kā tur bija, nu, Edu kungs izstāstīja kaut ko tādu globālāku, smagāku, es tādas emocijas vairāk stāstīju. Jo tās ir manas pētības atmiņas. Tas ir 30. Gadu beigas, kad es piedzimu. Un es piedzimu tieši tajā mājā. Tas ir uz stūru, uz gars kombinātu. Vecais tēvs jau dzīvoja, un vecais tēvs bija nopirkts to pusmāju no gaidēm, jo tie gaidas bija ļoti, ļoti bagāti, un viņi pa višķam pārdeva tur kaut ko nost. Nu, viņš to nopirka, un tā, man sakot, arī es tur tajā pasaulē rados. Pēc tā, ka man bija kā tādi, drusciņi tādi apziņas gadi, kad es sāku jau kaut ko saprast, tad pareizi. Katru rītu 8. Gadus kombināts būtā, katru rītu. Un es gribēju teikt tā, ka tas ļoti tas stācijas galvs bija tāds tīrs, ļoti latvisks un ļoti tīrs. Un ko es gribu atcerēt no tām bērnu dienām, kad nāca svētdienās kungi un sveicināja visu. Arī šitāds te sīkos, kāds es biju, cepuru gaisā un labi. Viņi gāja pamatā uz to, tur bija tāds kiosks, kur muškuns strādāja, un to minerālu ūdeni. Minerālu ūdeni, tad ar tikliņiem nesto. Nu, vārdus sakot, tur jau tās lielās būs egots izstāstīja, kas tur patiesībā bija, un nekas tur daudz vairāk arī nebija, bet tā sadzīve tik tiešām tā bija. Bez kādiem izdevumiem notika sports normalā, bez kādiem izdevumiem, jo futbola komanda un viss paši saorganizēja. Nu, es biju sīka, es par starpu tur maisījos visur un es visur klāt biju. Arī tās lielās šopolstais paukas lielā un viss tās sacensības, tās mēs izbaudījām, nu, tā ritīgi. Bet pēc tam tās lieldienas vairs nebija. Jo nāca cita valdīšana un cita padrīga. Un līdz ar to mums visu to aizliedz. Nu, un pamatā, kas notikās, kad visi šitie lordi, Laimons Liepnieks, Bušfrids, viņi satikās uz manas mājas stūru, taisnums gadus komunāt, kuriet. Un tur bija tāds satikšanās, tur gāja uz vilcieniem. Tas bija kaut kas pilnīgi obligāts, noteikts. Ka katru vakaru gāju vakarā sagaidīt vakaru vilcienu. Jā. Nu, pārcerās. Nu, un sagaidīt, un tad tur jau notika visādas anekdotes, visādas apcelšanās, un tas bija ļoti jautri, jo nekas jau priekš bērniem nebija radīts. Vairāk, vai ne? Tur bija tas īstais, jāsaka tā, kamēr vakarā 11. Kamēr mammas meklē savus mazākos bērnus, lielākie jau varēja dzīvoties. Jā, un tā vēl viena šūpos mums bija pie gaļas kombināta. Un starp citu es arī gribēju teikt par gaļas kombinātu, kad arī mans tēvs bija, tas Bekona eksports tika ziedos, savākti ziedojumi. Un ziedoja arī mans tēvs Bekonīgs, par tam jau viņš tajā laikā arī tur strādāja. Un tā kā tas arī ir ļoti interesanti, bet tagad viņš nevienam nav vajadzīgs. Tā, ka nekāds piemnieka eksportam strādāja, jā, es arī tajā laikā strādāju gaļas kombinātā, tas ir višajos laikos, kad eksportējām, bet viss uzdeņīgi rada. Absolūti, Valmiera strādāja, absolūti. Līngradai. Un tāpēc mēs nejūtam pilnīgi trūkst kaut kādu izstrādājumu kaut kas, bet, kad runā par tām bērnieknesiņām, tad jau manā laikā kaut kur 50. Gados, kad es jūs strādāju, tad tur tā mēsters jāvēl uztaisīt tās bērnieknesiņas, tā kā es arvēl zinu, kā garšo bērnieknesiņas. Nu, un tad par to veco tā māju.
Vecātā mājā bija Grigors. Viņš bija maiznieks. Viņš tur cepa, cepa maizi, cepa smalkmaizītes un cepa arī pirā šitos kliņģers, ūdens kliņģers. Nu, tie bija citādi. Tie bija lielāki. Nu, forši, nu, es pateicu. To garšu neredzēs, vai te es dabušu. Bet es viņu atceros. Es viņu atceros, jā. Un, nu, tad tur arī savus tāds mazs stāstiņš. Mums tā māja liela bērna daudz svētdienas rītos, vai ne? Tā, ka viņam palika pāri, tur tās tortiem tie atgriezu un viss tam viņš ir važbļodām. Vēl kaut kādu labumu klāt, un tad mēs tur plēslamies, ņēmāmies sētām to važbļodu. Kamēr dabajām dukšu. Tad vēl tur tajā mājā bija arī, tas bija Vāclēkā, kad bija tur bija arī traktieris. Traktieris, un tas traktieris pieturēja, ja kāds zina, dakteļas škobas vecēmātrība. Viņi tur strādāja. Un tad tur vēl bija maza tāda telpa, tur tagad ir džinsi, tad tur bija Rožgala kundze frizēta. Frizētavu. Frizētavu, Rožgala kundze, jā. Nu, un otrā, un otrā pusē tur bija vesam tev mazs veikaliņš, patiesībā, ko viņš pārdoja visu savstos. Arī viņš bija miesnieks, un viņš tur ražoja kaut ko, tad vēl kombinās, lai tam nebija, to es nevaru pateikt tā. Un tā vēl bija dzīvokļi, tagad jau tur ir viss Austra Beigals. Tā, un tad sākās, tas bija pa tiem laikiem, un tad bija sākās tādi jūcīgi laiki, sākās šaut, sāka šaut, sāka vienu otru bumbu spraukt, un tad man jau tas likās ļoti kupilīgi, vai nekad te nokal kaut kur kaut ko spraukt. Bet tad iznāca tā, ka esot mainījušās valdības un esot ienākuši Krievi. Mēs tajā laikā visa māja gandrīz, nu cik visa tur sagāja tajā pagrabā, mēs bijām tajā pagrabā. Nu tas bija tā kā diezgan saspīnusti, ļoti ļoti ļoti. Un tad es sacījus galārās, tās, kas ir tagad tās noliktavs, tās attaisīt, tur bija vārts noliktavs, kur tur bija produkti iekšā visādi, sausie produkti, jā. Tādas, nu, konfetītes un šokolādītes un ir sevišķi, kā viņiem bija ļoti daudz tā kā kviešu graudi dažādās krāsās, tāds mazs konfetītes, tā kā šaujām varēja ņemt, vai ne? Nu, tad beigās jau mums jau attaisīja tās vaļā, tās spīķeras vaļā, un tad arī mūsu tajā pagrabā parādījās beigās jau tās pa visu zemi, un tad tur staigā, tā kā tas viss tā tika iztīrīts, tās noliktavas. Un pretī Vācu laikā manai mājai bija Vācu štābs. Viens nezinu, to neatcerās, nestacīt, gal nepazīt. Nu, bija Vācu štābs, bet zinat, tas bija viens fēns štābs. Es tur apmeklēju viņu katru reizi, divreiz dienā, un viņi bija bezgala laipni. Kompetis man deva abas reizes ārā nedzina, un es dancodam atkal dāju mājā ar pilnām rokām. Un tādi viņi bija tādi fēni, smaži, tīrīgi un pieklātīgi, gribu teikt to. Nu, un tad pienāca, aha, un es jau tā kaut kā nesistemātiski. Un to jau, ka mēs bijām tajā pagrabā, tad dzirdu, ka sarunājas Valmiera deka. Nu, man vajadzēja redzēt to, ka tā Valmiera deka. Un es uzrāpos uz pagrabiņu jumta un tik tiešām skatījos tā no stacijas galā pāri, un tā stipri te bija ārprātīgi tāda flame, tāda sarkana tāda. Nu kā jau kaut kas grēks, to es redzēju, un to es tā kaut kā nevar aizmirst. Nu, tad vārds sakot, un pēc tam, kad mēs no viss tā mainījās viss tie laiki, mainījās arī valodas. Nebija, tur ir latviskas jūtas, stacijas galva bija, kā es teicu, tīrs. Mainījās valodas, mainījās viņa.
Bet attīstījās Akāldzelzs ceļš ļoti labi attīstījās, depo, viss depo. Tas bija ļoti apmaksātas algas viņiem bija lielas. Viņi sabūvēja depo, galvenokārt mašīnas sabūvēja mājas tur. Depo mašīnistiem sievas varēja strādāt, tās dzīvoja mājā, tās aucināja bērnus. Nu, un tā tas laiks pagāja. Nu, tad no tiem laikiem, jau 40 pār gadus es esmu pilsētā un es vairs pa stacijas galvenu daudz neko nezinu. Cik varēja tik atremontēt savu vecāktā māju, kura bija nolaist līdz kliķim, gribu teikt. Viņa bija šausmīgā stāvoklī, bet ūdeni ievilkām. Kad klausiet ievilkām, tagad viņa tā māja sakārtu un viņa strādā. Ir cilvēkiem. Paldies, tas man ir.